Ready? Okay. I don't wanna talk about things we've gone through, though it's hurting me. Now it's history. I played all my cards, and that's what you've done too. Nothing more to say, no more race to play. The winner takes it all, the loser standing small beside the victory. That's her destiny. I was in your arms, thinking I belonged there. I figured it made sense, building me a fence, building me a home, thinking I'd be strong there. But I was a fool, playing by the rules. The gods make paradise, their minds as cold as ice, and someone way down here loses someone dear. The winner takes it all, the loser has to fall. It's simple and it's plain. Why should I complain? But tell me, does she kiss like I used to kiss you? Does it feel the same when she calls your name? Somewhere deep inside, you must know I miss you. But what can I say? Rules must be obeyed. The judges will decide. The likes of me abide. Spectators of the show always stay alone. The game is on again. A lover or a friend, a big thing or a small, the winner takes it all. I don't wanna talk if it makes you feel sad, and I understand. You've come to shake my hand. I apologize if it makes you feel bad. Kur vien gadsimtu gaitā Rīgas vārds ir skanējis, vienmēr tas ir saistījies ar Rīgas pili. Nevēl, jo tieši Rīgas pils ir vissenākā, traukākā, mīļākā, skaistākā un mājīgākā celtne Rīgā. Un kāda laime, ka tieši šeit mājo mūsu teātris. Iesākumā tas bija bērnu leju teātris, tad tas pārtika par pionieru teātri, bet nu jau 3 gadus mēs saucamies Rīgas skolēnu teātris Ziļuks. Teātris Ziļuks visām paudzēm! Vo! 1988. gadā skatītāju priekšā stājās izrāde Maija un Paija.
Ar šo duetu teātrī sākās lielā dziedāšanas mānija. Sojera piedzīvojumi, tas bija vienkārši burvīgi. Viņš jums svieda ar akmeni. Bija arī tādi jaunkundze ar sarkaniem matiem, lielām kurpēm un 2 dažādām garām zeķēm. Viņas vārds bija Pepilota, Viktuālija, Rulgardina, Krisminta, Efraima meita Garzeķe. Kaut kas nožvinkšķ man gar ausi, es pavēros augšup un redzēju, ka tā bija mazā raganiņa. Vāgo zemesapderē izpilda Vāgo pekstens.
Imants Kalniņš šoreiz ne par mīlestību un arī ne par princesēm, šoreiz par likteni. Nav nebūt tik vienkārši smuki izskatīties un smuki dziedāt. Nē, Zāne, es viņam tauku. Kavējas regulāri. Melnām acīm, sārtu rozi pie krūts. Melniem matiem, strauju kumeļu. Bērīt! Atdodiet man bērīt! Zirgu zagļi! Zirgu zagļi! Čigāns man bija mācīja, čigānis kīver vēlē, čigāns man bija
Režisorīt, ir aizvadīts pēdējais vakars, šis te atvadu vakars. Kā jūs jūtaties šovakar? Es nezinu, es labi jūtos. Kādēļ? Šis taču ir it kā skumīgs vakars. Nu, varbūt, ka es rīt par to domāšu, ka tas ir skumīgs vakars, bet bija ļoti jauki un patīkami redzēt tik daudzus audzēkņus vienkopu. Nē, tas ir priecīgs notikums noteikti. Nu jā, tas, ka mums no šīm te telpām jāaiziet, man liekas, ka es par šiem gadiem esmu tam sagatavojusies. Pirms kāda laika es nevarēju iedomāties, kā tas ir, ja man nebūs šīs te vairs skatuves, vai es vispār, es vienkārši nestādījos priekšā. Vai tas vispār ir iespējams? Bet tagad mums jau tik daudzus gadus tiek runāts par to, ka mums no šejienes jāaiziet, un varbūt, ka ir arī jāaiziet. Bet skatu gan mums vajadzētu paņemt līdzi, es tikai nezinu, kā lai to izdara. Laikam jājauc pa dēlim ārā un jāliek kopā no jauna tai vietā, kur mēs būsim. Šovakar mēs kā ar vējas pārniem izlaidāmies cauri jūsu radošajam mūžam šajā teātrī. Kurš no rādīto izrāžu fragmentiem jums ir sirdī vistuvākais? Nē, ne tikai manu izrāžu. Arī režisors Zanis Kačinskas un režisors Antonijs Atpels veidotām izrādēm. Ļoti silts atmiņas ir man par manu pirmo izrādi par Sombrero. Tā bija man pirmā izrāde, un to mēs tiešām... tā bija milzīga cīņa. Kādā nozīmē? Tieši nozīmē ar cīņa ar rapieriem, jeb savādāk? Nē, tā bija cīņa ar šo te materiālu. Man pirmo reizi tā bija izrādu uz skatuves, ne tikai kaut kādi fragmenti vai kāda kompozīcija. Un tie bija mani pirmie tādi, ko es uzskatu par saviem, vai īstam saviem audzēkņiem studijā izauguši, manas pašas studijā, vai ne? Un jā, tā bija ļoti, ļoti tādas jaukas atmiņas par to. Jā, bijušos un esošos dalībniekus sanāciet šeit. Droši, Līda. Ir